Peter off his point and after a striker. And Smith to Davis is off there. Right on the far side, Manchester City to others. Start the boy, Jürgen on his rhythm. Also, failing the other noise, Mosley again with Sparta Vierno down. Un redzam, kā poļu braucējusi ar 70, nē, upēm braucējusi ar 75, numuru Andrejs Vodiševičs izmanto savu starp pozīciju un arī iekaro ērtāko izdevīgāko trajektoriju, un viņš arī šobrīd ir braucējuma līderis ar nelielu pārsvaru, un viņa pozīcijas apstrīd uzreiz vairāk braucēja, taiskaitā arī mūsu Lauris Gutmans ar 99. Numuru. Nu, jau pirmā pēc starta apļa pusē ir skaidri redzama atšķirības starp braucēju ātrumiem, un šeit neparasti ātrs ir Lietuvas braucējs, tik tolēt kā cerbūt nebija braucējums, bet to sapņotās numurs. Bet par līderiem joprojām vadībā ir Ukraiņu braucējs Matusevičs, un viņam sakoši pats, un pēc Morkūnas, so the current leader of this first team of European Championship class is 150s, Andrej Matusevičs from Ukraine, followed by Raimond Spats from Latvia, and very close to him in the third position is Raimond Morkūnas from Lithuania. Bet tajā brīdī Lauris Gutmans apsteidz, izdevīgā brīdī apsteidz Morkūnas pie tālākās bojas, bet vēl šīs pārākums ir jānosargā. Nu, savukārt, Ukraiņu braucējs izskatās jau galīgi nenoģerams un neapturams, nu jau viņš ir 200 metrus uz mēs priekšā. Morkūnas nebija atdies kā pozīcijas, un es gribu atkarot atpakaļ Gutmanim savu trešo lietu, un arī nesakļinās. Pieredzu meistarību, veiksmīgi pagaidām sēt savu trajektoriju, cik ilgi tas izdosies, to noturēt, tas pagaidām nav zināms.